Veicinot tautas dziesmu tradīciju saglabāšanu jaunatnes vidū, izsludināts tautas dziesmu mīmu konkurss, kam līdztekus Krišāņa Barona muzejs organizē arī radošās nodarbības, kuru laikā caur interesantām un mūsdienīgām aktivitātēm dalībniekiem ir iespēja uzzināt tautas dziesmu kārtošanas un mīmu veidošanas pamatprincipus, kā arī piedalīties spēlēt dzimtas pūrelāde. Man ļoti patika, kā tika vadīta šī stunda ar dažādiem jokiem, gan ar dažādiem jautājumiem, ko varbūt internetā nevar atrast, un ka jauniešiem tiešām patika un zālē arī atskanēja smiekli. Manuprāt, tas bija ļoti svarīgi, īpaši mūsu vecumā jauniešiem, jo tomēr tas izglīto, mēs uzzinām kaut ko vairāk par baronu. Manuprāt, tas bija labi un varētu tādus rīkot vairāk un pēc iespējas biežāk. Šis projekts, ko atbalsta Britu padome, un ar šo projektu mēs dodamies arī pa visu Latviju, mums var arī aicināt uz dažādām vietām. Mēs bijām gan Rīgā, tagad Madona, mums vēl priekšā arī ir Lubāna, un līdz ar to visu laiku esam ceļā, tā kā barons ir staigājis no Tērbats līdz Dundagai, bet ne pa Latviju. Bet mēs atkal staigājam tieši pa Latviju. Kā atklāja Dīta, projekta ideja radusies vasarā izvadītajā kultūras vēstnieku nometnē Ezerniekos, savukārt idejas projekta aktivitātēm ikdienas darbā. Ir jāsaprot, ka tas, kas kādreiz bija pagātne, viņa nekur nav pazudusi, jo arī tikai jaunieši lasītās tautas dziesmas, viss tās pašas problēmas var ir mūsdienās, nekas jau nav pazudis, ja? Un tā tas arī vienmēr būs, jo mums vienmēr liekas, ka tas, viņš ir vecs, viņš neko nezina, bet viņš arī ir bijis jauns un dzīvojis tieši tāpat, un caur tautas dziesmām ļoti lieliski to var parādīt, ja? Un lasīt ir viens, bet arī aktīvi darboties, un aktīvi lasot šīs tautas dziesmas, jaunietis vairāk ieinteresējas un ātrāk arī uztver to domu, kā dzīvot nākotnē. Nu pat aizvadītā nodarbība Madonas notpētniecības un mākslas muzejā apliecina, ka ar mūsdienīgām un interesantām aktivitātēm iespējams nevien dot zināšanas un izglītot, bet gūt arī appusēji pozitīvas emocijas. Es īstenībā biju ļoti pārsteigts, jo es domāju, būs kārtējā reize, kad tur sēdēs un tev stāstīs un visu laiku vienu un to pašu. Nu, bet es biju ļoti pārsteigts, kad mūs iesaistīja visā tajā un lika dažādas uzdevumus veikt un atbildēt uz jautājumiem, tas bija ļoti patīkami. Mēs beidzot varam arī parādīt mūsu muzejā garos gadus iekrātos materiālus, kas kādreiz nav redzami vienkārši. Un brīnišķīgi, ka bērniem mēs klausījāmies atsauks, un brīnišķīgi, ka viņiem patika gan kārtot tautas dziesmas, gan arī ar modernu mūsdienīgu metodu par šiem mīmiem savienot. Es domāju, ka tas ir projekta lielākais iegūmums. Jāpiebilst, ka pieteikumi mīmu konkursam iesniedzami līdz februāra beigām, savukārt konkursa nolikums pieejams tiešsaistē Krišāņa Barona muzeja mājaslapā. Konkursa un tā aktivitātes notiek projekta tautas dziesmu mīmi ietvaros, kas tiek īstenots sadarbībā ar biedrību sadarbības platforma British Council pārstāvniecību Latvijā.